Kas ir ēnu ekonomika? Ēnu ekonomika ir darbības un ienākumi, par kuriem netiek samaksāti atbilstošie nodokļi. Lielākoties ēnu ekonomika ir neoficiāla nodarbinātība un nereģistrēta uzņēmējdarbība. Valsts uzdevums ir apkarot ēnu ekonomiku, jo no tā atkarīga godīga uzņēmēja spēja konkurēt un valsts pievilcība investīcijām. Ēnu ekonomika samazina arī valsts budžeta ieņēmumus un spēja rūpēties par visu iedzīvotāju labklājību. Pētījumi liecina, ka otro gadu pēc kārtas ēnu ekonomikas īpatsvars ievērojami samazinās. Tas skaidrojams ar krīzes pārvarēšanu un aktīvāku ēnu ekonomikas apkarošanu. Turpmākam ēnu ekonomikas kritumam nepieciešams samazināt ar nodokļu politiku neapmierināto iedzīvotāju skaitu. Saprotami nodokļi un pārskatami budžeta iestāžu tēriņi veicina iedzīvotāju vēlēšanos pamest ēnas pusi.